grūti būt katolīm. No jauna, visu no jauna. Grūti būt katolim. Cilvēks nav vientuļa sala. Kaut gan dažreiz gribas pabūt vienam savā vienpatībā. Starp citu, izlasīju, ka angļu valodā vārds vienpatnība tā kā ir solitude, tā kā zolitude. Zolitude savā ziņā nozīmē vārdu vienmuļība. Kā šī vienpatnība var realizēties ticības dzīvē un draudzē, kur mums būtu ar kādiem draudzes brāļiem un māsām jābrāļojas un jādraudzējas. Iespējams, par to mums šodien iznāks vairāk padomāt raidījumā grūti būt katolim. Vai tas ir viegli vai grūti? Par laimi mums ir iespēja konsultēties ar mūsu ekspertu Rihardu Rasnaci. Kuram ir viegli būt katolim? Jā, matājums ir, kur jums ir grūti būt katolim. Bet par to raidījuma gaitā, jo raidījuma sastāv jūs jau zināt no esejas, tātad klausītāji iesūtītas pārdomas, savus stāstus par kādu pretrunu, kuru viņš netiek galā. Un par laimi arī šodienai šāds jautājums un jebšu eseja mums ir ienākusies un netērēsim laiku, droši varam ķerties pie klausīšanās. Tagad tikai jāizsvēc pareizā podziņa un ar pēli jānospiež play. Tā vismaz mani mācīja. Grūti būt katolim. Radio esejas par kristīgās dzīves pretrunām. Svētās mises sāku apmeklēt kādā draudzē Rīgā, taču vēlāk pēc diviem gadiem pārgāju uz kādu citu draudzi Rīgā, tāpēc, ka tur man patika daudz labāk. Tīri subjektīvi likās omulīgāk un saprotamāk, un nejutos par to vainīga, jo nekādos draudzes sarakstos šķiet nebija ierakstījusies. Nekādas nozīmīgas attiecības vai saistības arī nebija paspējušas izveidoties. Atceros sākumā piedaloties svētajā misē, neviens nevarēja novērst manu uzmanību, jo nevienu īsti nepazinu. Jutos labi, jo biju droša, ka mani neviens tā sakot neaiztiks. Bet no otras puses sapratu, ka draudzē ar laiku tomēr nāktos ar kādu draudzēties. Vēlāk pamazām sāka veidu, tad reiz apsēdos solā un pieķēru sev pie domas, ka jūtos neveikli piedalīties svētajā misē, dziedāt, runāt. Jo biju iesēdusies baznīcas sānā vairāku pazīstamo ielenkumā. Sieviete, kurai bija solījusi pārzvanīt par kādu mūzikas projektu, bet nebija to vēl izdarījusi. Vēl kāda dāma, kura reiz bija trāpījusies kopīgā mazā lūkšanu grupā un centās būt ļoti draudzīga. Pāris, kuri dzīvoja no manas netālu, un trolejbusā bijām formāli sasveicinājušies. Sapratu, ka jo vairāk pazīstamo, mani potenciāli var novērot, jo sasaistītāk es jūtos. Res uz labierīcībām, un pēc tam atgriezos citā baznīcas sektorā, kur pazīstamo nebija praktiski nemaz. Kā lai tiek no šīs dīvainās sajūtas vaļā? Pati lūdzos par to, lai mana labākā studija draudzene atgrieztos un iespējams kopā varētu nākt uz misi. Bet jau tagad zinu, ka līdzīgā gadījumā galīgi nevarētu justies brīvi. Sāktu domāt, vai gana iedvesmojoši metos ceļos, lūdzu tās mūsu, vai gana skaļi dziedu psalmu. Vēl trakāk ir, kad ar mani ir kāds no ģimenes. Tā es svārstos starp vēlēšanos pēc brāļiem un vēlēšanos palikt anonīmai. Esam klausītāju anonimitāti, esam gatavi sargāt un
nevienam nekad neatklātu, kurš to tādu varētu būt rakstījis. Varu tikai piebilst, ka Līva, kuras skaistā balsa šo eseju ielasīja, nav šo eseju pati rakstījusi iegadījumā. Kāds tā var iedomāties? Tā vienmēr var likties, ziniet. Bet patiešām paldies par tādām atklātām pārdomām, par tādiem iekšējo stāvokļu, tādu precīzu diezgan aprakstu. Un, ja jau šādi stāvokļi ir, tad par viņiem mums ir jāparunā, vai ne? Nu jā, es gan nezinu, vai tas viss, ko es dzirdēju, attiecās uz šo jautājumu, vai grūti būt katolim. Šeit tas nav pat tik daudz kaut kādi teoloģiski vai nu, baznīcas prakses jautājumi, cik šeit, ka, nu, tie ir personība. Nu, ir jārespektē katra cilvēka temperaments. Un tā ir nu, dažam temperaments, kurš grib komunicēt ar citiem un grib visu laiku būt tādā nu, saiknē un nu, sabiedrībā, bet savukārt ir nu, citi, kuri nu, vairāk ir tādi vienpatņi, nu, kas no Zolitodas, jā, kāds teica sākumā. Jā, vai no Latvijas vispār, kādi pārmet latviešiem, ka mēs esam mazliet vienpatņi? Nu, jā, jo nu, latvieši kā ziemeļnieki nu, ir atturīgāki. Tā ir, un bieži vien to arī mēs varam redzēt gan mūsu ārējās lūkšanās, tas, mēs tik daudz neesam nu, gatavi iesaistīties tur slavēšanā ar paceltām rokām, vai plaudēt, vai lēkāt no prieka un emocijas. Un, nu, un tad, kad visi kopā to dara, mazliet vieglāk, tad, kad vienam pašam jāsajūtas, tad jau mazliet grūtāk. Ei, nu saprot, jā. Nu jā, droši vien, ja viens pats skaties mājās hokeju, varbūt arī tu lec kājās un Nē, es domāju, jā, mājās gan, bet, nu, starp citu, jā, klausītāji, mēs varu atgādināt arhīvā mums rādījums par slavēšanu, mēs šīs tēmas centāmies izskatīt, ka, nu, vai cilvēkam ir jācenšas sevi kaut kā pielaust un vēkāties prieku un plaudēt, vai ne, bet šeit arī līdzīgs jautājums savā veidā, jā, par to vēlēšanos būt anonīmam tādā kopējas mises svinēšanas laikā. Es domāju, jā, to daudz arī sagaida, ka katoļu baznīcā tev būs iespēja noteikti veidot savu personīgo saiti ar Dievu un ka tev citi netraucēs. Jā, kā šeit teiks, neviens man tā sakot neaiztiks. Jā, un jāsaka tā, ka baznīcas iekārtojums, arhitektūra ir nu, ļoti pateicīga tam, lai tu varētu koncentrēties uz lūkšanu, gan uz personīgo lūkšanu, gan arī uz liturģisko lūkšanu. Un mēs pat, lai baznīcā būtu kaut kādas vietas, kur tu tiešām vari nu, tā kā paslēpties no citiem. Bet es nezinu, vai tas būtu pareizi visu savu mūžu tā lūkties. Bet noteikti, ka tev ir brīži tavā dzīvē, kad tu vēlies viens pats lūkties, pabūt vienatnē ar Dievu. Tā nu gan, es pats varu piebilst, klausītāji tikai atklāti bija rakstījusi, es arī varu atklāti padalīties. Arī ir bijusi situācija, ka tu dodies uz misiju jau iepriekš nojausdams, ka tu visticamāk gribi paraudāt iespējams. Un tad labāk arī tiešām liekas, ka kaut kur aizmukurē palika tādā labā drošajā zonā. Kur tas var tās nepietīkami skaļi lūdzas vai kaut ko nepareizi daru, ka tur drīzāk ir šī nedrošība par savu nu, garīgo nu, jā, praksi. Es kaut ko daru, bet īsti neesmu droši, vai tas ir pareizi, vai tas ir labi, vai tas ir pietiekami nu, pilnīgi, un tāpēc man ir uz baili, ka nu, citu priekšā es izskatīšos tas kaut kā nu, smieklīgi vai nepilnīgi. Un tas tiešām ir raksturīgi, kāpēc daudz arī neiet kopā ar saviem ģimenes locekļiem uz dievkalpojumu, tāpēc, ka zin, pārējie jau tur māka lūkties ļoti labi, un vienalga, vai es ticu, vai gods Dievam, vai svēts, vai kādu citu liturģisko lūkšanu skaitīs no galas, es nemācēšu. Un jā, nu es pārteikšos kādu vārdu, un tad es jūtīšos nērti, tad es labāk vispār neeju. Jā. Un jā, to es zinu, ka cilvēkam nezinu, ir grūti piedalīties, jo viņi baidās, ka no malas varēs ieraudzīt viņu nekompetenci. Tad šeit pirmais ieteikums būtu nu, iegūt šo kompetenci, jeb profesionalitāti, ja tāds saukt. Un tad, kad mēs tajā
jomā jau labi orientējamies, tad mums vairs nav nu, nekādu grūtību, ka cits mūs redz. Es tā domāju, kā būtu ar dejošanu. Jā? Nu, ir citi, kuri nu, jā, dejo vai dzied. Nu, mēs esam dzirdējuši, ka cits atļaujās dziedāt tikai dušā. Jā, jā, jā bieži tāds. Un nu, kompānijā nu, vienīgi satās pēc pārsimts gramiem jā, pievienojās dziedāšanai. Un, jo arī tā ir kaut kāds kompleks. Citiem vajag, atkad jau ir pietiekami tumšs un kad citi daudz dejo, nu tad arī es uzdrošināšos kādu uzlūkt un nu, kaut kur starp visiem ielīdīšu un tā tā pamazām. Bet parasti tie, kas ismā, ir labi dejotāji, viņi zina, ka viņiem labi sanāk, viņiem nav problēmu iet pirmajiem uzlūkt kādu un būt pirmajiem pārim, kas dejo. Jā, tā nu gan pirmais ieteikums tā tad. Iegūt kompetenciju, bet nu, pajautāsim tā mazliet atšķaidot to sarunu varbūt, bet kā jums Siguldā, kā pirmajās rindās ir kādi, kas atrodas vai gadās, ka tukšas arī pirmās rindas baznīcā? Ir gadās, nu, ir dažādi. Nu, tagad Covid laikā mēs cenšamies izretināties tā, lai tas pārklājums. Bet tāds fenomens, ka pirmās divas, trīs rindas ir vispār tukšas, nav pirms redzēt? Nē, ir mums arī daži, kuriem tieši patīk pirmajā rindā, jo īsmā ļoti ērti ar bērniem būt pirmajās rindās, jo un man jau šķiet, ka pirmās rindas būtu arī jārezervē ģimenēm un bērniem, jo tad bērni var redzēt, kas notiek pie altāra. Jo, ja ģimenes bērniem paliek baznīca aizmugurē, tad ko bērni redz? Tikai pieaugušo mugurus. Un skaidrs, ka bērniem ir neinteresanti, un viņi pa laikam, nu, teiks, kad iesim mājās, vai tā, kad savukārt būs saka laicinājums sirds baznīca, pateikt, es negribu, man tur nepatīk. Nu, tā ir, viņam mugurus skatīties nav interesanti. Jā, pako, bet par šo te tādu... Pat tām bažām, teiksim, ka blakus esošie mūs redz, es pat domāju, varbūt es līdzīgu ideju esmu arī dzirdējis, ka kāds saka, ka jau tie pazīstami, es jau pats par sevi jūstos pārliecināts, bet kaut kā tas ir sniegāk jālūdzas, un tad tu pieņem lēmu, ka nē, tā es nedarīšu, bet jau tas, ka tu par to domā, novērš tavas domas no Euharistijas svinēšanas, teiksim. Nu, jā, man pašam tagad vairs nav šādu... Es personīgi vairs neatceros, ka man būtu tādas sajūtas bijušas, ka, nu, ka kā es uztos, ka es nevaru tagad vai skaļi... Nē, ka var visu darīt, vienkārši, ka par to sanāk, ka galva prāts mazliet tiek aizņemts, ka viņš tā kā nu, mazliet vēro apkārtni vai cenšas tā kā kaut kur domā, kur vai nav par tuvu varbūt kādam. Jā. Protams, mums katram ir vajadzīga šī personīgā telpa. Un, kā tu sākumā teici, iespējams, jūtos diezgan slikti, un es zinu, ka man ir tāda pārdzīvojuma, iespējams, ka es raudāšu. Un tas ir normāli, ka es nu, negribu tajāt raudāt uz skatuves, lai nu, to redz. Es vēlos šo, to pietiekami intīmu, šo savu lūkšanu veltīt, un tad savukārt citiem tas būtu arī jārespektē. Ka tu vēlies lūkties privāti, un... šajā brīdī nekomunicēt. Es domāju, te parādās nu, nu, apkārtējo nu, draudzes locekļu tāda, nu, emocionālā inteliģence. Vai tu pamani, ka otrs tagad nu, ir tādās, ka viņš negrib runāt. Bet reizēm to ir grūti pateikt, ka tas, ka otrs tādā pārdzīvo, vai viņš grib, lai viņam pieiet klāt un pasaka, draudziņ, kas tev ir, vai es tev varu kā palīdzēt? Bet cits savukārt teiks, redz, man bija grūti un neviens pat nepajautāja. Jā, jā. Un kā to atpazīt? Un ir cilvēki, kuriem ir dāvana to atpazīt, vai tagad ir jāpieiet klāt un jāpiedāvā. Es cilvēks nu, ir vienkārši tikai divatā ar Dievu. Pa ko priecēt? Nu jā, un te jūs arī nonācāt pie tādas svarīgākā jautājuma. Jūs pieminējāt, ka jāpiedāvā aizlūgt vai jāpakusē vai jāpajautā kā jūtas. Bet rekord klausītāji arī raksta, ka viņa, teiksim, pirmos divus gadus bijusi kādā draudzē, kur viņa nevienu pat nav pazinusi. Un vai vispār, nu teiksim, cik bieži mūsu katoļu baznīcā gadās tāds stāvoklis, kad kāds pienāk un piedāvā es par tevi aizlūgt, es... bez īpaši cenšos... Siguldā gadās. Gadās Siguldā. Nu, un tas nav priesteris. Nē, nu arī jā, priesteris var piedāvāt, bet draudzes locekļi ir. Un, nu, tāpēc, ka tas mēs to arī, nu, nu tā, praktizējam un pamodinām, ka, nu, tas ir,
vai nu kāds, kurš tev pasaka, palūdz, vai tu vari par mani aizlūgt. Bet īstenībā bija viena liecība, tā kā viņa bija publiski mums nopublicēta, tad es varu, domāju, to atstāstīt. Kādreiz vienam vīrietim bija mirusi mamma, un viņš bija atnācis tajā dienā uz svēto misi, un vai tā bija nākamā diena, tā, bet vāc, ko tikko bija mirusi viņa mamma. Un, un to pamanīja kāda cita draudze sieviete, redz, ka nu, kaut kas viņa sejā ir tāds, un viņa pienāca pateikt, viņš saka, nu, varbūt tas kaut vajag aizlūst. Viņš jūtās ļoti, nu, teiks tā, tieši pamanīts, un viņš saka, cik labi, ka kāds tajā brīdī arī ar manīm, manās bēdās ir gatavs mani, nu, atbalstīt un palīdzēt. Un tas bija, nu, īstā brīdī. Es domāju, ka to viņš tā atcerēsies, ka draudz bija tā vieta, kur viņam skumju bēdu sēru brīdī bija gatavi kādi viņu atbalstu. Jā. Viņi nebija not vai kaimiņi vai no vienas lūkšana grupiņas. Vienkārši redzēja, ka kādam ir grūti, ir kaut kāda pārdzīvo un vajag palīdzēt. Nu, lūk, un tad nav brīnums, ka arī interesanti klausītāji par to biogrāfiju sapu mums rakstījis, ka ja pirmajos gados viņa vienu nepazina, un lielākā, teiksim, cinu Rīgā ir lielākas baznīcas, kur tā kā, nu, plašākas tādas augsti griezti un vēl lielas tāpas. Ja viņa teica, ka divus gadus, bet es pieļauju, ka ir cilvēki, kuri 20 gadus iet baznīcā un nepazīst. Nav redzēt, jā. Nu, Nav pazīstami, citiem, jā. Jo viņi apmeklē tikai svēto misi. Tātad, tas laikam kaut kas tur īsti kārtībā var būt, bet nav. Jā, tā tam īsti nevajadzētu būt, jo tad tas parāda, ka mēs esam tikai patērētāji draudzē, un mēs ejam tikai klausīties, tikai kaut ko uzņemt sev, bet nekad neesam rūpējušies par to, lai dotu citiem. Jo tad, kad tu esi garīgi nobriedis un vēlies dot arī citiem, tad skaidrs, ka tu būsi komunikācijā citiem, tu vienalga, tu iesaistīsies vai korī, vai svētdienas skolā, vai baznīcas uzkopšanā, un tev veidosies saiknes. Un arī man tajā esēt bija teicis, ne, divus gadus, bet man nebija nekāda problēma pāriet uz citu draudzi. Un laikam par, ja nav tik, ja tik viegli mainīt draudzi, tad tu ļoti maz esi ieguldījis tajā iepriekšējā. Nu, droši vien, jā. Nu, tas arī atklāti tā bija minēts. Un tā, bet jo, ja tu esi daudz tur laika veltījis un arī līdzakļus, ja tu esi no sevis lielu daļu ziedojis, nu, piemēram, ja tu 10. Tiesu esi ziedojis uz 2 gadus, tas tur varbūt arī daudz citi apstākļi, kāpēc maina draudz arī. Bet ne jau tieši, varbūt, domāju, ne par šo esēju, bet kopumā, teiksim. Tā tad, nu, ja mēs tā vispārēji teiktu, nu, teiksim, tiem, kuriem jāpārvar tāds kā stāvoklis no savas anonīmās drošības zonas uz to bīstamo draudzēšanās stāvokli. Viņam liekas, ka varbūt es pieteikšos uzkopšanā, ka man nepatiks, man apniks un tam līdzīgi. Es domāju, ka drīzāk baidās no tā, ka ja es tā iedošu mazo pirkstiņu, jā, tad paņems visu roku. Un tas, ka tas tādi gadījumi ir pieredzēti kaut kur draugu vai radu pulkā, ka viens teica, nu, es varētu tur aiziet stundiņu nedēļā kaut ko padarīt, un pat, oj, ļoti labi, nu, un tad izrādās tev visa sestdiena, ja tam jāveltī, un tad cilvēks nav gatavs nu, tik lielam upurim, un tad viņš pazūd vispār no baznīcas, jo viņam ir nērti pateikt, zini, es tomēr nevaru visu sestdienu. Un jā, tā ka tādas situācijas var būt. Jā, nu ko, padziļināsim šo te sarunu par draudzību pēc nelielas pauzītes. Gentle.
Otrais uzdevums 45. lapusē. Jā, nu ko, draugi, šoreiz otrais uzdevums, kāds ir uzdevums, vēl fragments no kādas otras esejas, šeit bija aprakstīta plašāk dažāda pieredze, bet nu mazu citātu mēģināsim nolasīt, Poļu baznīcu. Iemīļot galvenajās, bet ne visās izpausmēs, piemēram, uzreiz uzkrītoši pietrūka draudzes sajūtas. Mūsu draudzē, kura toreiz, manuprāt, neatbilda šī vārda nozīmē, pirmo reizi iespēja kopīgi iedzert tēju radās draudzes talkā, uz kuru savu toreizēju draugu aizvilku es. Kopējo iespaidu par draudzes nefunkcionēšanu par laimi izmainīja iespēja doties uz aglonu. Bet vēl tagad domāju, ka laikam man pašai būtu vien lietas labā jāpacenšas. Nu jā, ļoti jauki, tas kolnieciski, precīzi, pašai lietas labā jāpacenšas, bet draudzes sajūtas pietrūcas pēc tādu baptistu pagātnes. Tējas dzeršana tikai pirmo reizi talkas laikā reiz notikusi. Es domāju, ka tas, man liekas, pat biežāk sastopam tā, nu, problēma, ka tieši nav šīs komunikācijas un ka cilvēki, kas to vēlās, viņiem nu, ir grūti atrast šo iespēju. Un tas, ka tevi tur drīzāk velk un grib iesaistīt, ir ļoti reti tādas draudzes, un biežāk ir tā, ka tu gribētu kaut ko darīt, bet tev, nu, tu nezini, kā, kur un kad to realizēt, un var tas arī šeit, viņa ir tā sadraudzības pieredze jau, un viņa to cerēja arī nu, katoļu draudzei ieraudzīt. Es apcītu atceros kaut kur, vai dzirdēju, vai lasīju liecību no kāda, vienas kriminālās autoritātes, nu, kāds tā, recidīvis, kurš bija pieņēmis ticību, bija kļuvis par katoli, un viens par otru stāvu, viens otru aizstāvu, un vienmēr tev palīdzēs un painteresēsies, kā tev iet. Un es cerēju, ka draudzē būs tieši tāpat, ka viens par otru stāvu un krīt, un viņš saka, nē, tur ir tāda anonimitāte, katrs par sevi, un tas, kas viņam ir pietrūcis, tad viņš pat mācēja savā bandā saskatīt kaut ko labu, un savukārt, kas ir pietrūcis viņam draudzē. Un, nu, jā, diemžēl, visas draudzes nespēja nodrošināt tādu sadraudzības iespēju, jo un pieši vien tie, kas nu, ir pieši prices, ja tā var teikt, viņi paši to nav piedzīvojuši savu laiku nu, savā draudzē, un viņam tagad nav šīs prasības. Un viņi komunicē kaut kur citur, un baznīca viņa izpratnē ir tikai vieta, kur atnākt nu, izpildīt klaušas pret Dievu. Un reizēm tas varbūt arī tāpēc, ka tev nepatīk šī baznīcas kompānija. Tev liekas, ka viņi ir nu, šit tādi vai tādi, kaut kādi apdalīti vai tur. Jā, starp citu, un atvainojot, ka iejaucos, bet es arī sāku savas kristiešu gaitu svētā Jākaba katedrālē, un tā kā es sāku. Un tad tev likās, ka tas vienīgais normālais tur, jā? Jā, tāpēc, ka es tur nācu rudenī un ziemā, tad, kad visiem bija virsdrēbes un cepures, un virsdrēbes un cepures tādā dubļainā laikā, visi liekas tādi, nu tā kā. Dīvaini. Nē, nu tādi, it kā neteiksim, nomākti, bet.
nu, tādā ziņā, nu, tādi attāli, un tad, kad arī iznāca kaut kad, kad kur bija novilktas jakas, es ieraudzīju pilnīgi citus cilvēkus. Jā. Nu, jā, un tad, liekas, nu, nē, šitie iespējas. Jā, tāda sajūta gan kādreiz var rasties. Un viņa var periodiski mainīties dabiski. Jā, jā. Un tad, protams, tā gudrība šeit būtu no draudzes vadības. Un šeit es nerunāju tikai par priesteri, bet arī citi, kas ir atbildīgi par kādiem pastorālajiem nu, darbiem, notikumiem, attīstību draudzē, lai radītu šīs iespējas. Un jāsaka, tur jautājums var tas, ka pašai vairāk jāpacenšās. Nu, iet un piedāt. Un mans vienmēr ieteikums ir vispirms mēģināt sadraudzēties ar priesteri. Jo kamēr jūs neesat sadraudzējušies, es pēc, ka viņš tās jūsu idejas uzlūkos ar aizdomām. Jo ļoti daudz priesteri ir tā, apdedzinājušies, ir mēģinājuši darīt un, vai kādam uzticējušies un pēc tam ja cilvēki ir nu, tā, atstājuši priesteri vienu pašu un viņš saka, ne, es labāk neuzsāku nu, šādu, teiksim, tējas rītu vai tējas vakaru organizēšanu pēc svētās mises, jo kas pēc tam nomazgās traukus? Kas uzkops telpu? Un par tas viņš kādreiz kaut ko mēģinās, tas cilvēks pēc divām nedēļām ir atmetis ar roku, un tad vai nu priesterim pašam tas ir jādara, vai nu ir jāpārtrauc. Un tad, lai nesolīt kaut ko tādu, ko viņš pats nevarēs turpināt, tad viņš nemaz neuzsāk. Un jā, un citiem savukārt tad, nu, trūkst šīs komunikācijas. Un to es nu, tiešām ļoti labi saprotu, ka nu, bieži neesmu dzirdējis nu, šo nu, sūdzību. Nospusē tāds priekšstats par katoļu baznīcu bieži ir, ka tur būs tikai lūkšanas un kādi dievkalpojumi pēc tam uz mājām, un tu īsti nevienu nepazīsti. Tā ir realitāte, ka bieži, tu nezini ne vārdus, ne telefonu numurus saviem draudzes locekļiem. Es reizēm taisu tādu aptauju, cik draudzes locekļu telefonu numuri ir tavā telefonu grāmatiņā. Un pēc tā var saprast, cik daudz tu esi iesaistījies. Nu arī priesteri, vai tu meklē katolis.lv mājaslapā viņa numuru, vai tev jau kādā sakarā ir pašam savā telefonā? Nu savu draudzes prāvestu numuram noteikti būtu jābūt tavā telefonā. Bet tas, ka tev kā ierindas katolim nav visu priestaru telefonu numuru ievadīts, tas būtu... Bet ja jūs sakat, telefonu numuram būtu jābūt, bet nu tad tieši no šāda anonīmā kristiešu viedokļa, kāpēc gan? Kāpēc, kādā sakarā es ņem varētu zvanīt? Tieši tāpēc, lai... Ja, pirmkārt, ja man ir jautājums, es varu jautāt. Ja man ir kāda ideja, ar ko es gribu dalīties, vai gatavība, nu, es ieraugu, man idejas, kā uz Ziemassvētkiem, nu, uztaisīt vēl kaut kādu papildus noformējumu. Jā. Man mājās stāv vesela kaste ar, es ne, eglīšu mantiņām vai led lampiņām, un nu, es labprāt padalītos, un vai es varu kaut kur to likt lietā. Starp citu, jā, jo, kā mēs runājām, ir kādi minējuši, ka, nu, tāda vienkārši tējas vai kafijas dzeršana, nu, teiksim, citiem nemaz neinteresējot, citiem ir grūti tur tā sarunā. Iepazīties, bet es esmu arī dzirdējis no priestariem, ka viņi izsludina talku, un neviens neatnāk. Nu, var gadīties arī tā. Jā, vai arī atnāk zakristiens un ērģelnieks, nu, vienīgie, kuri jau tā patās nāk un dara kaut ko. Jo pārējiem ir tas priekšstats, ka viņam jau nekas nav jādara, jo tur noteikti izdarīs... Ir kādi, kas to dara, jā. Jā, kaut ir prāves, zakristiens un ērģelnieks, nu vēl svētdienas skolas skolotājs vai katehēts. Un daudziem ir bažas, ka viņus tur nemaz negaida. Jo varbūt arī ir bijušas situācijas, ka viņš iet kaut ko piedāvā, un viņš saka, nepaldies, mums tas neinteresē, mums to nevajag, un tevi tā tavu iniciatīvu uzreiz noraksta. Un tad ir grūti saņemties otrreiz aiziet. Tā gan var būt, jā. Nu, jautājums, ka, protams, nu, kādā stivā noraksta un tamlīdzīgi. Bet, un zinot šīs te, tagad mēs nosaucām vārdā vairākas tādas kā sava veida izaicinājumus droši vien.
kā talkā vairāk cilvēku. Jā, bet es, tas, ko es dzirdēju šeit, faktiski ir nu, tādas divas gan pretējas grūtības, jā, ja mēs runājam par to, nu, vai grūti būt katolim, tad vienā gadījumā grūti ir tad, ja tevi pazīst, un tad nejūties komfortabli, kad tevi atpazīs. Un otrs sakal tieši jūtās grūti tad, kad tev nav nekādas komunikācijas, ka tevi neviens nepazīst, tevi nezina ne vārdā, un tev neviens nepienāk klāt, un Jā. Neusir pa plec, un labi, tagad droši to arī Covid laikā nedarīja, bet, nu, kad vārds kaut, ja grūti ir tad, ja tu esi palicis anonīms. Vienam ir grūti būt, tiks tā, kopienā, otram ir grūti būt vienam. Bet es domāju, ka tā mēs runājam. Kurš tad viskautrīgākais introverts ilgojas, lai kāds piedāvātu par viņu aizlūgt, lai kāds ar viņu sirsnīgi parunātos tēžu dzerot. Tur jau tā, man liekas, tā problēma visiem ir viena, vienkārši kā pārvarēt šo te pirmo nevēlēšanos, teiksim. Cilvēkam jau, man liekas, jebkuram, ja jau tu nāc uz baznīcu, jau saprot, ka ticības tava dzīve būs saistīta ar kopienu tomēr. Nu jā, un šeit es jau teicu, ka ir vajadzīga gudrība, kā aicināt, kā iedrošināt. Nu, piemēram, viens tāds moments, ka mēs Siguls baznīcā uz ekrāna rādam visus liturģiskos tekstus un dziesmu vārdus. Nu, ja tad tu no galvas nezini to es ticu, vai gods Dievam, vai pat tēvreiz nezini. Bet tu vari skatīties, un tev špikers ir priekš. Tev nav jāmēģina atšķirt īstā lapas puse, vai tu uztrāpīsi vai nē. Un tu vari sakot līdzi un iesaistīties. Nu tā ar kaut kādām ārējām pat tehniskām lietām draudze var veicināt šo nu, iekļaušanos kopienā. Tad, nu, piemēram, mūsu draudze, bet... Mēs laikam, Latvijā esam vienīgā draudze, kur šādu pastorālo modeli praktizē, ka mums ir pastorālā komanda, kas plāno galvenos notikumus draudzē, kas izvēlās vērtību, kādu mēs vēlamies īpaši nu, aktualizēt konkrētajā pastorālajā gadā. Un tad, kādu vērtību jūs aktualizējāt? Šogad mums ir baznīca, kas pastāv ģimenē. Un to mēs analizējām īstenībā nu, vasarā, jo tas kopību pilnā apmērā draudzē baznīcā. Tad mēs, nā, bet tas ir brīdis, kad piedzīvot baznīcu tieši ģimenē. Un tad mēs pamanījām, ka daudziem tas rada grūtības, jo no ģimenes tas tikai viens cilvēks iet uz baznīcu un piedalās tajā garīgajā dzīvē. Jā, jā. Un es tagad... mazliet pārtraucu jūsu tēmu par to modeli, kad pastorālā jūs tādi kā savu Un tad mums tas modelis saistās to, ka pirms katra notikuma tiek uzrakstīta vēstule, un tad ir sūtņi, kas ar to vēstuli iet pie draudzes locekļiem. Parasti iet... satikt klātienē. Tagad Covid laikos mums ir mazas korekcijas, kā to darīt, bet ne tikai nodot šo vēstu, bet tas tiešām noteikums, ka to nodās nevis paskastītē atstāja, jo lai būtu arī satikšanās un pārunāšana par to notikumu, lai arī vēl nu, tas sūtnis no savas puses var pastāstīt, kā viņš to redz, kā viņš to darīs. Un tad pēc tās sarunas viņš nu, saņem kaut kādu atpakaļ saiti, viņš jau redz, vai tas interesē tam cilvēkam, vai ne. Tad tur ir svarīga tā komunikācija. Tā nu gan, bet tas sūtnis, jūs priekš tā sūtnis, es saprotu telefonu numurus un adreses, tomēr bijāt jau ieguvuši draudzes locekļu. Jā, nu, tur bija dažādi veidi, kā mēs savācam šo nu, datu bāzi, bet teiksim, viens no veidiem bija oblātes. Cilvēki, kas nāk uz baznīcu pēc oblātēm, tātad viņš sevi, nu, pozicionē kā katoli, kā piederīgu draudzei. Un tad mēs sakām, nu tad pie jums arī nu, nāks tāds sūtnis. Bet tātad mēs ejam gan pie tiem praktizējošiem katoļiem, kas ir regulāri baznīcā nācēji, gan arī pie tiem, kas ir, nu, tie, kas tikai, nu, nevienam neuzbāžamies, kas saka, es negribu, pie tā, protams, arī neiet. Un tad mums ir kādi... 40-50 sūtņas precīzi tāds skaitli nevar pateikt, un ir kaut kur apmēram 400 ģimenes, 400 adreses, pie kā mēs ejam. Un cik var saiet jūsu baznīcas lūkšana telpā cilvēku?
Baznīcā aptuveni svētdienās, nu, teiksā, miera laikos, jā, pirms koronas vīrusa bija apmēram 250 cilvēki. Tas nozīmē, ja atsauktos visi, pie kuriem aiziet sūtņi, tad būtu vietas nepietikt. Jā, tad nepietiktu. Recik interesanti. Tā ir. Un tad, bet, protams, mēs ejam arī pie tiem draudz lodziskiem, kas ir guloši mājās, kuri, nu, teiksim, kurus apmeklēju arī reizi mēnesi, brauc pie viņiem ar sakramentiem, bet nu, viņi paši nevar atnākt uz baznīcu. Ir priecīgi, ka pie viņiem atnāk kāds no draudz, ka viņi ir šajā, nu, draudzes redzes lokā un tajā kopienā, ka viņam ir kāds cilvēks, ar ko parunāt, ar ko, kam var tas arī padalīties ar kaut kādiem saviem, vienalga, vai bēdu stāstiem, vai prieku stāstiem, bet ka tu neesi palicis viens. Tātad šis modelis, kad mēs tomēr nu, veicinām komunikāciju. Starp citu, jā. Un, jā, un ir daži, kas ir atteikušies, kuri saka, ka viņi nevēlas neko tādu. Viņi to baznīcu izmanto. Jo viņš, kad es gribēšu, tad es aiziešu uz baznīcu. Nu, jā, ir arī tādi. Un mēs to respektējam. Nu, lūk, bet jūs minējāt, teiksim, ja mēs, piemēram, piezvanam priesterim un piedāvājam, ka mums ir LED lampiņas, ka mēs varētu palīdzēt padekorēt baznīcu, ko liekas šogad un vispār patīk vizuāli noformēt. Tas bija labs piemērs un tāds visai saprotams. Bet runājot par draudzes kādu citu locekli, piemēram, ka bieži vien arī mēs redzam, arī var palikt svešinieks. Un tad, ja nav kāda kopīgas kalpošanas, vienkārši pieiet un es vēlos ar jums iepazīties, priekš latviešu būtu par daudz prasīts vēlkam. Nu, jā, kāds var teikt, kāpēc? Jā, jā, līdzīgi kā jebkurā situācijā. Un kas mums un kopīgs? Un tad jāatrod ši, nu, kaut kāda saistība, kas kopīgs. Viņš, hei, mēs tur visādās vienā pusē dzīvojam. Tas, ka, lūk, es iešu dekorēt eglīti, vai tu vari man arī atnākt palīgā, mēs varam kopā braukt dekorēt eglīti. Jā. Jā. Un jā, tiešām ar šo te praktisko iesaistīšanos ir tas vieglāk atrast kontaktu. Tad, protams, kas vieno cilvēkus, tie ir bērni. Tā cilvēki jaunās dzīves vietās sapazīstās, tāpēc, ka bērni iet vienā vai vienā klasē, un tad nu, satiekās vai bērndārzā vai skolā arī vecāku un sadraudzējās. Jā, bet fakts tāds, ka svētā mise vien pilnīgi mierīgi var mūs nevienot, jo mēs viņu atnācām, mēs viņu intīmi nosvinējām un dodamies mājās. Jā, piekrītu, ka ar to vien ir par maz, ja mēs neiesaistamies arī svētajā misē kādā kalpošanā, kā lektori, kā kantori, dziedātāji vai kā ziedojumu vācēji vai kā kārtības uzturētāji vai kaut pie tehniskām lietām. Paradoks ir pavisam vienkārši. Ja mēs iesaistamies un sākam kādu kustību un darbību, tad arī mūsu tātad draudzes kustība nāk mums pretī un mēs varam tajā iedzīvoties, bet ja mūsu tātad slinkums vai bailes, ka paņems visu roku, kad mēs iedevām tikai mazo pirkstiņu kustu virs roku, tad mēs arī paliekam ar tādu savu veidu distanci un tāds ir reiz liekas, varbūt kādreiz ienākot arī kādu viesojoties kādā misē, aktīvisti un pārējie tā gadās redzēt, vai ne? Un reizēm arī ienākot baznīcā citu sūt, ka tur nekas nenotiek, jo ir tik daudz lietas, kuras varētu izdarīt, bet neviens to nav darījis. Jā. Un tad jau tā tur nav tāda sadraudzības gara. Nu, es ceru, ka tas nav tikai tā, lai paglaimotu, bet nācies saņemt tādus liecības vai vērojumus. Viņš saka, jums tur baigi forši, var redzēt, ka ir dzīva draudze. Lūk, atnāk cilvēks, kurš pirmo reizi ir baznīcā, bet nu, viņš kaut kā jūt, ka jo veids, kā cilvēki paskatās uz viens uz otru, kā viņi saprot, vienalga, piemēram, nu, mums tradīcija, ka ziedojums vāc nevis ministranta, bet no draudzes tad divi vīrieši paņem ziedojumu tādus groziņus un ar tiem ietvākt ziedojumus. Un, kad tas notiek tā, tad viņi neredz, aizmuguris kaut kā pieceļās divi vīri, un tas tā tik tā harmoniski iet, viņi redz, ka nu, katram ir kaut kāds savs uzdevums. Un jā, tā tad ir sadarbība. Ka tas nav personāls, tā teiksim, kā dažreiz par ministrantiem mēs varētu nodomāt. Jā, bet redzētu, ja mēs tā mierīgā garā runājam par tām draudzes lietām, bet tomēr tādai harmoniskam kam ievadam, varbūt mums tāds īsais tops kaut kāds jāuztais, tāds kā rezumējums. Top 3, ko mums ticīgajam, kādus soļus spērt pretī draudzei, un top 3, ko garīdznieki mēģina darīt? Lai iesaistītos
draudzē un labi justos draudzē, tad pirmais pazīt ticību un mēģināt nemitīgi padziļināt. Vienalga, klausoties Radio Marija katehēzes vai lasot... Es tādā draudzē attiecīgajā. Nu jā, tik daudzās draudzēs nav tās katehizmas studijas, lai... Nu kā piemēram. Jā. Tad... Es to pieminēju vienkārši varbūt tāpēc, ka tas no draudzes puses būtu vērts, teiksim, nu tieši par ticību kopā, nu teiksim, cilvēkiem nākt padziļināt. Nu, man šķiet, ka būtu labi gan izsākt Radio Marija, to paskaties arhīvā vai tēmu, vai, un tu esi tad zinošāks, jo man ir praksa, ka nu, draudzē tiek izziņotas katehēzes par vienu vai par otru tēmu, un mazam tik daudz neatnāk. Nu, daudz, protams, ka daudz nevar atnāk, bet nu, kā nu, cilvēki trīs, septiņi. Jā, vai pieci, jā. Ne. Tātad padziļināt šo savu ticību, ja var caur arī kādu draudzes, kādiem kursiem, lekcijām, tas vispār ir ideāli, ja neesmas, tad lasi kādas grāmatas vai klausies rādio katehēzes. Jā, nu ne. Alksnes, tā padziļināšana pie vienas tad atsaucies uz... iesaistīšanos... Nu, pie pirmās izdevības. Tādu praktisku jautājumu risināšanā. Jā, nu, kurš var sagādāt eglītes? Viņš, ko, man kāreiz te netāli ir nu, jaunaudz un kāreiz ir tur jāretina vai vēl kaut kas. Nu es atsaukšos. Jā, kas atnāks palīgā logus nomazgāt? Man kāreiz ir tāds garā kātā kaut kāds īpašs mazgājumais, nu es piedalīšos. Kas var palīdzēt tagad ar tiešraides organizēšanu? Nu es varu mēģināt. Jā. Atsaucamies uz tādām praktiskām vajadzībām, un tad jā, meklējam arī šīs te garīgās aktivitātes lūkšanu grupas, bet parasti uz tādu lūkšanu grupu ir grūtāk pieteikties, jo tu nezini, kas tur īsti būs, un tu tad var tas atrodi kādu cilvēku, kurš jau tur iet, un saka, var tev līdz aiziet. Tā būs droši vien vieglāk iesaistīties. Jā, patiešām jā, lūkšanu grupām šodien nepieskārāmies. Taisnība gan. Un savukārt tas top 3 no draudzes puses vai no priestara, bet es šeit gribētu tiešām ne tikai no viena paša priestara, bet no visas draudzes, jā. Veicināt viesmīlības mentalitāti, kultūru, un tad radīt, tad zūt pirmais, jo tas ir gan caur praktiskām lietām vienalga, jo minēja caur liturgisko tekstu rādīšanu uz ekrāna, jā, vai nu, laipnību pret tiem cilvēkiem, kas ienāk baznīcā. Nu, lai visi pasmaida, lai visi ir tādi pretīm nākoši. Tad otrs būtu jā, arī dot telpu, nu, tādu vietu, laiku sadraudzības pasākumiem. Un nu, te ir grūti tām draudzēm, kurām nav telpu, kurām ir tikai baznīcas lūkšanas zāle un zakristija. Un nav jau kur pulcēties. Vasarā var pie baznīcas varbūt tās ārā uztaisīt nelielu pikniku, bet kā uznāk lietus vai sliktāks laiks vai ziema, tā viss nav tādas iespējas. Nu jā, pako, bet uz šādu te sadzīvesku ikdienu šķiet kā jautājumu fona, atcerējos, ka pirmajai draudzei viss esot bijis kopīgs, katram bija uzinošu tādu ideju, ka draudzē būtu jābūt tādai, ka ja tu esi, piemēram, vecmāmiņa, tad tu esi tā kā visiem vecmāmiņa tur, nu, teiksim, ka negluži, bet, ka ja tu esi, nu, ka tā kā tuvoties tai ģimenes sajūtē, ka vientuļāka dāma, ka viņa ir tik iemīļota un uzticama, ka viņas klātbūtnē mēs droši jūtamies, ka tur skrien tie bērneļi. Vai, nu, ka teiksim, ka mums viss kaut kas ir kopīgs un tamlīdzīgi. Skaidrs, ka nu, tur gan jā, gan nē. Ir situācijas, kurās tiešām, ja viņai nav savu bērnu, mazbērnu, tā brīniša iespēja to savu mīlestību izrādīt draudzes bērniem nākt un kalpot. Bet šeit gribētu tiešām savu mīlestību, nevis savu niķīgumu vai nu,
nav citu, ko pakomendēt, nu, tad es nāku pārvindumus izteikt draudzē kādam, jā, nu, tā gan nevajadzētu. Tā nu gan. Bet cik tālu tad tas ir, nu, cik tālu tad tas ideāls vispār varētu sniegties, nu, teiksim, līdz kopējai mantai mūsdienās izklausās nereāli. Nu, tad jāstājas klosterī, tur ir kopēja manta. Ā, tas ir... Ir iespējas. Jā. Lūk. Nē, nē, nu, kā tur bija, kā nebija. Jūs labāk atcerēsieties, Ananija sauc to vīru. Jā. Kurš nebija pārdoto lauka, kā saka... Nu, kurš jā, neatneza visu, jā. Neatneza visu, jā. Tieši draudzes kaut kādām vajadzībām. Vai tā, tas ir pārpratums, vai to nevar tā salīdzināt vairs? Es domāju, ka, nu, ja tu saki, ka es tagad visu atnezu, un īstenībā kaut ko sev esi pataupījis, nu, tad tas, kā reiz, nav godīgi, bet, ja paskat, ko es varēju, to es atnezu. Jā. Nu, bet tas, ka mums ir jārūpējās par kopējām lietām un jādalās arī ar saviem matriem. Un tad turpināsim šo jautājumu, cerams, aktualizēt un pārdomāt dažādās kompānijās un redzījumus, kas jau pēdējā laikā laikam ir noticis. Tavernākuls, kontemplācija, transsubstanciācija, ordinācija, absolūcija, nuncijs, beatifikācija, pontifikāts, rarzī, lajordenis, kapu apmalīšu svētīšana, katuhmens, novena Pompejas diomātes godam. Grūti būt katolim. Nu ko, šodien svešvārds. Kāds tas varētu būt? Nu, neskaidrošu tā, ko nozīmē advents, jo to droši vien, ka tagad jau visi ir dzirdējuši adventu sākoties. Kā? Bet, nu, viena lieta, kas saistās ar baznīcas tradīciju adventa laikā, un ko es mums daudz ir dzirdējuši, tā ir rorāt mise. Un, liekas, par svēto misi jau ir dzirdējuši, bet kas ir rorāt mise? Tas ir rīta dievkalpojums dievmātes godam adventa visbiežāk tas notiek adventa sestdienās, bet ir daudz, kur to praktizē arī tas adventa vēl trešdienās un šo svēto misi iesāk ar ievadziesmu kas latīņu valodā sākās ar vārdiem rorate celi jeb tulkojumā debes noraso, jau taisno, ir arī latviski tāda dziesma, jā, ka lai debesis noraso, un šī ievadziesma svāpjums saukt par rorāt misi, un tātad, jā, tā ka, ja jūs dzirdat aicinājumu uz rorāt misi, aiziet, tas būs skaists piedzīvojums, to bieži vien svin nevis pie lielā altāra, bet pie dievmātes altāra, kas varētu būt baznīcas sānu navā, un tā, nu, savādāk atmosfēra, un ļoti bieži to dara sveču gaismā. Paku skaisti. Jā, ja kāds vēlās var atbraukt uz Siguldu, sestdien mums arī būs rorāt misa Siguldā. Un arī droši iesāksim jā, ar šo dziedājumu rorāte celi. Rorāte nozīmē, atgādiniet, tad? Noraso. Noraso. Rorāt... Celi ir debesis, tātad, lai jā. Debesis noraso. Skaisti, lai debesis, draugi, noraso. Un iespējams, ka mēs dzirdēsim arī tās, šo dziedājumu rorāte celi. Jā. Taisnība. Grūti būt katolim, līdz ar to atvadās. Nav jau nav tik grūti būt katolim, īpaši, ja mums ir iespēja paklausīties dziedājumu, kad debesis noraso. Rihards Rāsnacis, priesteris no Siguldas draudzes, dalījās par draudzes efektivitāti un par mūsu dalību tajā. Mani sauc Viesturs Vizulis, pēc nedēļas labprāt atkal kādu no jūsu iezūtītajām mesējām šeit izpētīsim.